Mani sauc Ģirds, esmu Ozolkalna projekta organizators. Šī projekta ietveros trīs mūsu darbinieki bija apmācībā un pieredzes apmaiņā Somijā. Mācījās viņi praktisko pieredzi un tādas sīkākas, niansētākas zināšanas par sniega ražošanu, par retraka apkopi, remontiem, servisiem, tāpat tās arī par pacēlāju apkopi un visādi nu, tādas sīkas nianses. Mani sauc Edijs, piedalījos projektā pieredzes apmaiņā Somijā. Daudz interesanti iespaidu, pirmais no tiem tāds spilgtākais ziemeļbrieži savvaļā, klīst, staigā. Neviens viņš tur nešauj un tā tālāk. Esmu ļoti apmierināts, ka piedalījos šajā projektā. Tā man bija ļoti liela pieredze un ļoti labi bija, ka tie bija divi mēneši. Ļoti vērtīgs brauciens. Uzskatu, ka projekts mums bija ļoti vērtīgs, jo šī projekta ietvaros mēs iemācījāmies daudz tādas nianses un šīs nianses mēs jau spējam realizēt organizējot pie sevis Eiropas kausa posmu snowboard krosā un tāpēc uzskatām, ka tas bija ļoti vērtīgi mūsu uzņēmumam un jau esam tā kā tādā Eiropas līmenī.